Programma skolā. Tā sauc jauno darba samaksas modeli, kas saistās līdzšinējo nauda seko skolēnam. Finansējums tiks aprēķināts konkrētai izglītības iestādei, ņemot vērā tajā nodrošinātās izglītības programmas apmēru. Modelis saistīts ar optimālas klases lielumu un paredz līdzvērtīgu finansējumu līdzīgām skolām visā valsts teritorijā. Un pašvaldības vairs nevarēs veikt valsts mērķdotāciju pedagogu darba samaksai pārdali starp skolām. Atsevišķi jautājumi vēl nav izrunāti, piemēram, ģimnāziju finansēšanas jautājums līdz galam un arī atbalsta personāla jautājums. Ministrijā atbild, ka bažas ir saklausītas un atbalsta personāla finansējums paredzēts ievērojami lielāks. Taču izmaiņās darbs būs jāiegulda ne tikai ministrijai. Pašvaldībām ir jāturpina domāt par to, kā veido pašvaldības savu izglītības ekosistēmu. Pašvaldībām nāksies pieņemt sāpīgus lēmumus par mazo skolu saglabāšanu. Vai nu nāksies tās slēgt vai finansēt no saviem līdzekļiem. Ministrijā aicina vietvaras pieņemt ilgspējīgus lēmumus un vērtēt iedzīvotāju skaita izmaiņas 5 līdz 7 gadu termiņā. Dienvidkurzemes novadā izmaiņas rada bažas par to, kā tās izmainīs lauku reģionu spēju saglabāties. Izglītība, kultūra, medicīna laukos piesaista iedzīvotājus. Viņiem ir iespēja tur dzīvot, un tad viņi arī apkārtnē bieži vien atrod darbu. Jauninājums rada jautājumus arī galvaspilsētas un tai līdzās esošajām pašvaldībām no cita aspekta. Ir ļoti neatbildēts un citur starp rindām iekļauts jautājums par jaunu izglītības infrastruktūru vietās, kur ir pieaugoši bērnu un skolēnu skaits. Izskanēja arī bažas par iekļaujošās izglītības un skolēniem, ko tā skar piemiršanu, jo šai sadaļai nepieciešams atsevišķs, lielāks finansējums un to nevar pielīdzināt visam pārējam. Bažas arī ir par profesionālās izglītības iestāžu piemiršanu, jo tās šīs izmaiņas neskars. Neatbildētu jautājumu gan par speciālo izglītību, gan par iekļaujošo izglītību, gan par tālmācību, gan par vidusskolas grozu, jeb padziļinātām mācībām, tur nav atbilžu. Līdzīgi nav atbildes arī par skolotāju algas sabalansētību. Izglītības darbinieku arotbiedrības vadītāja arī uzskata, ka jaunais modelis ir nepilnīgs un vērš uzmanību uz to, ka ministrija tajā nav iekļāvusi vienu no streika prasībām – turpmāku pedagogu slodzes balansēšanu. Artur Zolševskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.